Sveiki, skatītāji! Šoreiz mana auditorija būs samērā vēsā un pavasarīgā Jūrmalā. Un Jūrmala līdz ar Rīgu, Ozolniekiem, Cēsīm un Salgrastiem bija tās galvenās vietas, kur Latvijā laika posmā no 2010. līdz 2014. gadam tika izsniegts visvairāk termiņu uzturēšanās atļaujas, ja persona bija nopirkusi nekustamo īpašumu. Tas bija unikāls laiks Latvijas vēsturē, kad šis termiņu uzturēšanās atļauju vilnis vai bums patiešām bija ievērojams un deva ļoti lielu pienesumu Latvijas tautsaimniecībai. Bet jautājums, manuprāt, interesants būtu, vai šīm personām, kuras kādreiz ieguva termiņu uzturēšanās atļauju, arī pēc 14. gada, tātad 14. gadā tika palielināts šis te slieksnis, nekustamā īpašuma vērtība, līdz 250 000 un vēl 5 000 iemaksa Latvijas budžetā. Vai šīm personām ir tiesības vēl un vēl pagarināt šīs termiņu uzturēšanās atļaujas? Un atbildi ir tāda, jā ir. Bet kopš 22. gada, kad Krievija uzsāka agresiju Ukrainā, Krievijas un Baltkrievijas pilsoņiem šāda termiņu uzturēšanās atļauju pagarinājums ir liegts. Arī izņēmumiem, bet kopumā ir liegts. Un, manuprāt, būtu tādi 3 interesantākie aspekti saistībā ar šo te termiņu uzturēšanās atļauju pagarinājumu, kas izpaudās kādā tiesvedībā, kur noslēdzās pavisam nesen šī gada pavasarī.